Sveiki, zēni un meitenes! Šeit tante Liene, un man jums ir sagatavots brīnišķīgs stāsts ar nosaukumu Liela vētra. Šodienas atmiņas pants ir no 118. psalma 6. panta. Tajā rakstīts, tas kungs ir ar mani, es nebīstos nenieka. Šodienas stāsta vēstījums ir, ka mēs varam palīdzēt citiem, lai viņi būtu drošībā. Vai tu kādreiz esi bijis ļoti, ļoti nobijies? Varbūt pie tevis pienāca liels suns, vai arī tu veikalā nevarēji atrast savu mammu? Ik vienam laiku pa laikam ir bail. Kurš palīdz tev justies droši? Jēzus visu dienu bija stāstījis stāstus un palīdzējis cilvēkiem. Skumji cilvēki atkal jutās laimīgi, slimie atkal bija veseli. Cilvēki ļoti vēlējās palikt kopā ar Jēzu, bet bija jau vēls. Visi lēnām sāka doties mājup. Tā bija saspringta diena, un visi bija noguruši. Jēzus un viņa mācekļi iekāpa laivā. Dosimies pāri ezeram uz otru krastu, viņš sacīja. Tur mēs varēsim atpūsties. Maiks vējš lēnām vadīja laivu, un viļņi to šūpoja augšā un lejā, augšā un lejā. Jēzus nožāvājās un atspiedās pret zvejas tīklu kaudzi. Un tur viņš aizmiga. Saule norietēja un drīz kļuva tumšs. Mācekļiem patika naktis pavadīt ārā, laivā. Viņiem patika vēsais vējš un sarunāties vienam ar otru, kamēr laiva slīdēja pāri ūdenim. Pēkšņi vējš sāka pūst stiprāk. Bija sācies stiprs, augsts un vētrains vējš. Tas sacēla lielus viļņus, kas iešļācās laivā. Vējš pūta arvien stiprāk un stiprāk, bija grūti vadīt laivu. Mācekļi nobijās, viņi zināja, ka stiprie viļņi var viņu laivu apgāst. Uzliesmoja zibens un mācekļi ieraudzīja Jēzu mierīgi guļam. Jēzu, Jēzu, glāb mūs, viņi vaimanāja. Jēzus piecēlās sēdus, viņš juta, kā viļņi šļakstās pār laivas bortiem. Jēzus redzēja izbiedētos mācekļus. Viņš piecēlās un sacīja, mieru, esiet mierīgi! Un uzreiz stiprais vējš pārstāja pūst. Viļņi vairs nešļātās laivā, un nakts atkal bija klusa un mierīga. Kāpēc jūs nobijāties? Jēzus jautāja saviem mācekļiem. Jums nav ne no kā jābaidās. Es esmu ar jums! Mācekļi zināja, ka viņi ir drošībā, jo Jēzus bija ar viņiem. Kad tev ir bail, arī tu vari teikt, Jēzu, palīdzi man, tāpat kā to darīja mācekļi. Kad tu redzi kādu citu, kurš baidās, tu vari viņam palīdzēt, sakot, Jēzu, lūdzu, palīdzi mums. Tu vari viņu samīļot vai paturēt viņa roku, kā arī tu vari lūgt kādu pieaugušā palīdzību. Tu vari pateikt citiem, ka Jēzus ir ar viņiem.